Labdien visiem tajā pusē ekrānam. Mani sauc Artis Dzirkalis. Es esmu biedrības Pasīvhaus Latvija valdes loceklis. Tas varbūt ir tas, kas šodien šajā prezentācijā izskanēs vairāk kārt šis nosaukums. Bet ikdienā es nodarbojos ar to, kad vadu uzņēmumu grupu CMB, kur nodarbojās ar inženiertehniskiem risinājumiem, principā ar būvniecību un dažādām lietām, kas ar to saistītas. Un viens no galvenajiem virzieniem, ar ko mēs arī darbojamies, ir pasīvo ēku projektēšana, pasīvo ēku būvniecība no rūpnieciski ražotām konstrukcijām. Vislētākā enerģija ir tā, kuru mēs netērējam. Šis, manuprāt, ir visspēcīgākais sauklis, kas raksturo pasīvo ēku, pasīvo ideju kā tādu. Ir mazliet nesaprotami, kāpēc cilvēki to neizmanto. Jo ja mums nav nekas jātērē, tad mums par to nekas nav jāmaksā. Tā ir tā filozofija, ar kuru mēs kā pasīvo ēku entuziasti nodarbojamies un mēģinam to arī popularizēt visur. Tas ir tas, par ko es mazliet gribētu jums šodien arī pastāstīt. Tātad pasīvais sertifikāts, pasīvais brands, tas nav nekas mistisks. Tā ir vesela sistēma, kura nosaka un raksturo ēkas pēc to, principā, kvalitātes, enerģijas patēriņa un komforta līmeņa. Pasīvā ēka nav arī nekāda jauna lieta. Šeit es viņu nosauktu kā nākotnes tehnoloģiju Latvijā, jo man tiešām ir nesaprotams, kāpēc jebkura ēka netiek būvēta pēc šāda standarta. Gribu to tikai uzsvērt cilvēkiem, ja viņi domā par savu ēku būvniecību, lai tā kā papēta šo jautājumu, jo pasīvās ēkas ideja ir jau 30 gadus veca. Tieši šogad 30 gadi pagāja kopš šo ideju sistematizēja un salika uz papīra Dr. Feists. Un pirms 25 gadiem tika Darmštatē dibināts pasīvo ēku institūts, kurš apvieno no jau vairākus tūkstošus dažādu biedru un dažādu virzienu, ar ko cilvēki, kas atbalsta šo ideju un vēlas padarīt dzīvi vienkāršāku un lētāku, šajā visā platformā darbojās. Pasīvais ēku sertifikāts ir kvalitātes sertifikāts. Ir 6 sertifikātu veidi. Ja jūs kādreiz saskārsieties ar šādiem apzīmējumiem, tad jūs varat uzreiz saprast, ka šeit ir kaut kāda runa par pasivitāti. Tātad viss galvenākais, protams, ir pasīvās ēkas sertifikāts. Tas raksturo pašu ēku. Un to, ka šajā ēka atbilst jau noteiktiem kvalitātes un energoefektivitātes līmeņiem. Protams, papildus nevar prasīt, kad visas ēkas ir pasīvas. Tad tas arī nav pašmērķis, bet pēc iespējas vairāk izmantot šo pasīvo standartu un pasīvās komponentes ēkās, tas būtu gan tāds tā kā uzstādījums augstāks. Tāpēc, piemēram, tiek sertificētas arī pasīvo ēku komponentes, tātad ēku daļas, no kurām šīs ēkas tiek būvētas. Un arī rekonstrukcijas gadījumā tiek sertificētas ēkas. Ar šo sertifikātu tātad piešķirot arī rekonstruktētām ēkām kaut kādas pasīvās komponentes vai pasīvās lietas, kas tajās tiek izveidotas. Un otra sadaļa no sertifikātiem ir tieši cilvēkiem, tātad speciālistiem, kuriem
ir sapratne par to, kas ir pasīvā ēka, tad līdz ar to viņi var nodarboties ar šādu ēku projektēšanu un būvniecību. Latvijā ir sastopami trīs šādi certifikāti, tad pasīvo ēku projektētāji, pasīvo ēku konsultanti un pasīvo ēku amatnieki. Šādi certifikāti var iegūt, tie nav reglamentētā sfērā, bet tie raksturo uzreiz cilvēku kompetenci, vairāk vai mazāk nodarboties ar pasīvām ēkām un tās piedāvāt klientiem. Kas tad ir pasīvā ēka? Varbūt tas pirmais iepriekšējais slaids likās, ka tā ir kaut kāda kosmosa zinātne, bet pa lielam tās ir ļoti vienkāršas lietas. Vienkāršas lietas, kuras var ievērot jebkurā būvniecības procesā. Ir pieci galvenie pasīvās ēkas pamatprincipi. Tātad pirmais ir ļoti laba siltumizolācija, kas iet ar kvalitatīviem siltuma iegūmiem, tātad caur logiem un citiem atvērumiem norobežojošajās konstrukcijās. Neizbēgami vajadzīga ir ventilācijas iekārta ar labu liederības koeficientu, tātad, lai šī ventilācijas iekārta arī nepatarētu daudz enerģijas. Un lai mēs nesildītu apkārtējo vidi un šo labo gaisu, ko mums sagatavo ventilācijas iekārta, mēs izmantotu tiešām ēkas vajadzībām, tad ir vajadzīgas blīvas norobežojušās konstrukcijas. Tātad ēkām ir jābūt blīvām un viņām nevajadzētu rasties caurumiem un šķirbām. Piektā komponente ir no termiskiem tiltiem brīvas konstrukcijas. Tātad šie punktveida termiskie tilti, kas ir dažādi būvmateriāli, dažādi materiāli un konstrukcijas, kas iziet ārpusē, kuriem nav atbilstoša siltuma pretestība, kuri vada augstumu cauri, šie var radīt kaitējumu pasīvām ēkām. Protams, ir vēl daudz citi faktori, gan 6., gan 7., kas arī būtu ļoti nozīmīgi, bet tie jau būtu jāizskata ēkas projektēšanas stadijā. Noteikti, kad viens no nozīmīgiem faktoriem ir ēkas novietojums, tātad saistībā ar saules iegūmiem, tātad ēkas novieto pareizi dienvidu rietumu virzienu, izvēloties kā atvērumiem lielāko, kur ieplūst saules gaismai. Un, protams, arī ēkas konfigurācija, jo viss efektīvākā, kā mēs zinām, ir lode, kā ēka. Nu, diemžēl, lodē būtu ļoti grūti dzīvot, tīri sadzīviski, tāpēc izvēloties tuvāk kuba formai ēkas tieši norobežojošās konstrukcijas, mums vieglāk būtu sasniegt šos pasīvos rādītājus. Ir tātad arī šie izmērāmie lielumi, kas raksturo šīs visas komponentes, bet galvenais tas iegūms, kas ir šajā pasīvajā ēkā, ir tas, ka pasīvā ēka ļoti minimāli tērē enerģiju, tad jums ir mazi maksājumi, un otrs ēkā tiek nodrošināts vienveidīgs mikroklimats, labs mikroklimats, gan vasarā, gan ziemā. Jo, ja mēs kaut kādu laiku vai arī šobrīd domājam principā par to, kā iekonomēt enerģiju uz apkuri, nu tātad, lai uzsildītu ēku, tad lielāks izaicinājums īstenībā šīm ēkām ir viņas vasarā nepārkarsēt. Tā kā tas arī ir jāpatur prātā, veidojot pasīvu ēku, projektējot to, jo pasīvajā standartā ir definēts, kad iekštelpu klimats, tātad temperatūra ziemā nedrīkst būt zemāka par 22 grādiem, vasarā nedrīkst būt augstāka par 25 grādiem, tātad ēkas karstā laikā nedrīkst pārkarst. Protams, tur ir atkāpe, ka nu, 10% no gadījumiem varbūt šis rādītājs var tikt pārsniegts, bet nu, tās jau ir nianses. Un jā, tie galvenie nosacījumi, kas raksturo pasīvo ēku un atšķir viņu no citām ēkām. Latvijā ar pasīvo ēku
Es konkrēti jau esmu saskāries arī, kad es jau 13, 14 gadus, un vienmēr esmu to nostādījis tā kā par savu mērķi cilvēkiem, kuri grib būvēt ēkas, piedāvāt izvēlēties šo principu, jo tad, kad es ar to iepazinos pats, man vienkārši bija tāds globāls jautājums, kāpēc es to neesmu darījis visu savu laiku, jo būvniecībā es jau esmu no 93. Gada, un es arī biju starp tiem, kas uzskatīja, ka labas ēkas ir tās, kas elpo, tas nozīmē, ka gaisa staigā iekšā ārā, neapzinoties to, ka šī nekontrolētā gaisa kustība pa lielam nozīmē to, ka mēs nevaram saprast, kad būs ēkā silts, kad būs augsts, un cik daudz svaiga gaisa ienāks un cik daudz iznāks ārā. Ir ļoti daudz stereotipi arī par pasīvām ēkām, ar ko mēs saskaramies ikdienā par to pašu, kad, nu, ja tev ēka ir hermētiska, tad tu varbūt nosmaksi viņā, vai tur, piemēram, ja tev atslēgs elektrību, ventilācijas iekārt nestrādās, tad arī nosmaks cilvēki un ies bojā. Un pasīvās ēkas ir bez logiem un atrodas zem zemes. Ja. Nu, tas viss ir tiešām tāda, tas ir muļķības un stereotipi, kas nekādīgi neiet kopā ar realitāti, jo pasīvās ēkas ir, var projektēt, izmantojot tieši tādus pašus arhitektoniskos risinājumus kā jebkurai citai ēkai. Tikai maz liet par to ir jāpadomā projektēšanas laikā. Mēs esam, protams, mēs būtu ļoti priecīgi, ja šis standarts tiktu tā kā Latvijā ieviests kā obligātais, jo ir vairākas valstis, kur tas tiek izmantots daudz plašāks nekā pie mums, bet, nu, diemžēl ir tāda tā kā neizpratne par to, vai arī tas nosaukums īsti cilvēkus neuzrunā. Nu, varbūt tas ir kaut kāds nepareizs mārketings sākumā par to, nosaucot lietas par pasīvām, ja? Kad tas varbūt atbaida cilvēkus. Bet tas, kas ir Latvijā šobrīd, kas man arī priecē, skatoties tāpatās uz visādām energoefektivitātes lietām, ja? Šobrīd ir mums definētas A un A plus klases ēkas. Viņas vēl ir patālu no pasīvā standarta, jo mēs varam paskatīties uz to raksturojošo lielumu, kas principā raksturo galveno pasivitāti. Ja pasīvai ēkai enerģijas patēriņam gadā ir jābūt zem 15 kWh uz kvadrātmetru. Tas ir tas, kas ir noteikts pasīvā standartā. Latvijā sasniegt tādu rādītāju ir iespējams, varbūt ir mazliet grūtāk, jo tas rādītājs šobrīd ir noteikts visā Eiropā, kas varbūt pie Latvijas klimatiskajiem apstākļiem ir mazliet paaugstināts. Bet šobrīd A plus klases enerģijas ēkām šis rādītājs ir noteikts zemāks par 35 kWh uz kvadrātmetru gadā. Nu, tas jau ir diezgan viegli sasniedzams rādītājs, izmantojot šos pašus pasīvās komponentes un pasīvo ēku projektēšanas standartus. Tā kā uz A plus klases enerģijas ēkām mēs varam diezgan mierīgi savas mājas uzcelt. Nu, ja mēs runājam par A klases ēkām, kas arī ir salīdzinoši augsts energoefektivitātes rādītājs, tad tam, man liekas, būtu jāatbilst gandrīz visām jaunajām projektējumajām ēkām. Jo 60 līdz 50 kWh uz kvadrātmetru gadā, nu, to mēs varam sasniegt, nepalielinot daudz vispār ēkas siltumizolācijas biezumu. Jo pārējās komponentes, kas attiecās uz blīvumu un rekuperācijas sistēmu un siltuma iegūmiem, tās jau ir nepieciešams arī šīm pašām zemākas enerģijas klases sēkām. Bet, protams, tā vēlme ir tiekties uz šo pasīvo standartu, tāpēc
Labi, kad šis rādītājs A plus klases sēkām ir ielikts, ka var būt arī zemāks. Un es ļoti, ļoti ceru, ka cilvēki vairāk vai mazāk skaitot savu naudu, nevis skaitot tikai naudu būvniecības laikā, bet skaitot naudu arī ēkas eksploatācijas laikā, sāks tiekties uz augstākiem šīs energoefektivitātes klases rādītājiem. Kas var stāstīt par pasīvo ēku labāk, ja ne piemēri? Šobrīd ēkas Latvijā, kas ir certificētas šajā Passive House institūtā, nav daudz. Tas vairāk ir saistīts droši vien ar to, ka certifikācijas process ir pats pa sevi diezgan ķimperīgs un arī maksā kaut ko. Certifikācijai, ja mēs ejam uz pasīvās ēkas certifikāciju, mums ir nepieciešams jau apzināties to pašā ēkas būvniecības sākumā. Tad mums ir jāsaprot jau pirmais primāri projektējot un veicot aprēķinus, ka mums tā ēka atbilst pasīvajam standartam. Otrs būvniecības laikā mums jāfiksē visa būvniecības gaita, lai mēs varam pēc tam ekspertiem, kuri ir akreditēti Darmštatas institūtā, pierādīt, ka mēs esam viņu būvējuši un rezultātā iegūši šo ēku atbilstoši šim pasīvajam standartam. Šobrīd Latvijā no tādām privātu mājām, man liekas, pasīvās ēkas certifikāts ir 3 vai 4 ēkām, bet pēc šī principa būvētas un ēkas, kuras iespējams sasniedz pasīvo standartu rādītājus, ir daudz vairāk. Viņas vienkārši nav certificētas Passive House institūtā. Mēs savā praksē vien, ja nemaldos, esam kādas 10-11 ēkas uzbūvējuši atbilstoši pasīvajam standartam. Šī ir viena no ēkām, ko esam certificējuši Passive House institūtā. Šī ir rūpnieciski ražota dviņu māju mārpē. Atbilst visiem pasīvās ēkas projektēšanas un būvniecības standartiem, kas šajā ēkai ir varbūt visatšķirīgākais no citām ēkām. Šajā ēkā nav apkuras sistēmas. Tad šī ēka tērē tieši nulle enerģijai, kas ir vajadzīga apkurai. Tas varbūt izklausās dīvaini, jo pat cik šo ēku mēs būvējām arī kā realizējumu projektu un pārdodot, tad saskaroties ar pircējiem bija pirmais jautājums, ar ko jūs kurinat māju. Tā kā viņiem pasaki, ka mēs māju ne ar ko nekurinam, tad tās viena daļa varbūt pagriežās un iet projām, jo domā, ka tas ir kaut kāds feiks. Ja? Nu, citiem tas paliek interesanti un tad jāstāsta viss garais stāsts par pasīvu ēku un iegūmiem. Jā, bet šajā ēkai nav apkures sistēmas kā tādas. Visi iegūmi ir caur loga konstrukcijām, caur siltumu, ko izdala kā esošie cilvēki, caur elektroiekārtām, ko jūs izmantojat sadzīvē. Un šis ir tas, kas korelē ar to manā sākumā teikto, ka galvenais mums ir to siltumu neizlaist ārā. Mēs tos iegūmus varam atrast visur, kur. Mums ir, nezinu, mēs katrs esam 100 vatu spuldzīte, kas izdala siltumu. Mēs esam, lietojam veļas mašīnu, lietojam cepešu krāsni, lietojam, nezinu, karsto ūdeni. Ja? Un šie visi iegūmi vienkārši ir jāsavāc kopā un jāpatur. Protams, tad šeit parādās tas jautājums, kā šie siltuma zudumi tiek kontrolēti. Nu, tad vienīgie zudumi, kas tur ir, tie varētu būt caur šo svaigā gaisa pievadīšanu. Svaigā gaisa pievadīšana tiek organizēta ar rekuperatoru. Tad rekuperators ir ventilācijas iekārta, kurā ar izejošo silto gaisu uzsilda ienākošo augsto gaisu. Līdz ar to tas siltums nekur netiek pazaudēts ārā ejot. Un plus vēl šīm ēkām mēs esam uzstādījuši saules baterijas.
Saules bateriju ekvivalents ir paredzēts tieši tik liels, lai ar viņām pietiktu enerģijas, ar ko uzsildīt karsto ūdeni. Kas tas tāds te? Jā. Šeit var arī šai ēkai apskatīt to, par ko es runāju, par izaicinājumu par pārkaršanu, ar ko var arī raksturot pasīvās ēkas. Tātad šeit ir domāts par šo dienvidu puses logu noēnošanu, lai vasarā telpas nepārkarstu. Tātad pirmo stāvu mums noēno stiklotas terases, pergolas, un otro stāvu mēs noēnojam ar žalūzijām. Jā, tās ir tās lietas, kas ir vajadzīgas šīm ēkām, jo pretējā gadījumā vasarā tas mikroklimats iekšā pārsniegs normatīvos plus 25 grādus. Jā, nu tas man pa lielam arī no savas puses būtu viss.